Re, viss ēters ir te! Par gleznotāju Johanu Valteru darbiem, jo viņš gleznoja mūziķus un pats Allaž arī bija kopā ar savu violi. Tādu glezniecības klasiķu mēs arī ieraugam. Viņa 150. Dzimšanas dienai veltītajā izstādē mājas koncerts Johanam Valteram 150. Šī izstāde Rīgas Jugendstila centra muzejā. Un izstāde aplūkoja mūsu kolēģa Ilze Strenga. Melodija īstenībā ir ļoti svarīgs atslēgas vārds. Valtera glezniecības izpratnē arī viņš pats to ir lietojis. Viņam bija melodiskas sakarības, kas uzvirmoja iztēlē un arī prātā, raugoties uz ainavām, tām pārtopot kompozīcijās, veidojot kluso dabu uzstādījumus. Iespējams, gleznotājs Johans Valters tieši tādu dzimšanas dienu maigā atmosfērā skanot muzikai būtu vēlējies. 150. Dzimšanas dienas izstāde mājas koncerts Jugendstila centra muzejā ir kā stāsts par viņa muzikālajām gleznām. Viena no brīnišķīgākajām gleznām šeit ir šis darbiņš izrīkojumā, kurā pasākuma krāšņums ir pārvērties tādā optisku iespaidu ņirbā, kas plūst un līst un tiešām ļauj sajust šo laiku kā tādu Valtera glezniecības krāsu un skaņu galanto svētku laiku. Smalkais stīgu instruments vijola pavadīja Valtera gan studiju laikā Pēterburgas Ķēzariskajā mākslas akadēmijā, gan patstāvīgās darbības pirmajā periodā Jelgavā, gan turmākajos gados Dresdenē un Berlīnē. 1898. Gadā Valters un Purvītis Pēterburgas pavasara izstādē tikko pabeiguši mākslas akadēmiju, nāca klajā ar darbiem, kuriem bija doti muzikāli nosaukumi. Valteram bija glezna Chopina prelūdija, opus 28, numur 6. Johana Valtera mākslas darbi ir dzīvi privātajā vidē. Tur viena otrai blakus gleznās un fotogrāfijās omilīgi jūtas arī viņa abas mīlētās sievietes. Iespējams, ka Johans Valters pat viesojies pie arhitekta Konstantīna Pēkšēna Alberta ielā, ēkā, kur tagad atrodas Jugendstila centra mūzejs. Visas šīs gleznas ir gleznotas mājām. Kādreiz viņas ir bijušas tieši šajos interjēros. Un rezultātā, tad, kad iespied saulīte vai tad, kad atkal ir apmācies, katru mirkli tā glezna nedaudz savādāk darbojas kopā ar pašu telpu. Mēs redzam darbus, kas nav pieejami muzejos, muzeja krātuvēs. Tie ir darbi no atsevišķiem kolekcionāriem, kas šeit arī tiek rādīti. Izstāde mājas koncerts Johanam Valteram 150 aplūkojums Rīgas Jugendstila centra muzejā līdz māja vidum. Ilze Strenga, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.